Šajā brīdī vēlreiz tāds neliels atgādinājums, ka arī šī meditācijas vakara norise tiek ierakstīta, un video ieraksts būs pieejams mūsu interneta vietnē toņkalns.eu, un tas mums jāņem vērā, tad, kad mēs šādā brīdī tiekamies. Par ko es šovakar gribētu kopīgi dalīties kādās pārdomās, ir temats dažāda veida garīgie un emocionālie atkritiena brīži. Mūsu dzīvē. Es domāju, mēs katrs varam kaut kā atskatoties, ieraudzīt tādus mirkļus, kad mēs savā dzīvē esam izgājuši cauri tādiem lieliem svārstiem, kur no vienas puses ir kaut kāda liela sajūsma un dedzība kaut ko darīt, mēs kaut ko atklājam, mēs kaut kādu ceļu ejam, un tad, kad tas ir noticis vai kāds posms ir noiets, mēs piedzīvojam to, ko es gribētu saukt par šo atkritienu pieredzi. Un tā parasti saistās ar tādu nepārāk patīkamu sajūtu, emocijām, bieži vien pēkšņu dezorientāciju, ka es īsti vairs nesaprotu, ko tad es gribu vai negribu darīt. Un mums ir ļoti no svara saprast, kas tur notiek, vismaz mēģināt to saprast. Jo bieži vien šādos atkritienu posmos cilvēks savā dzīvē pieņem diezgan daudz neprātīgus lēmumus, sākot ar to, ka viņi tiešām pārtrauc kaut ko, kas varbūt būtu bijis ļoti palīdzoši, un beidzot ar to, ka ejot cauri šādai krīzei, dažkārt cilvēki, nezinu, meklē visādus ātrus risinājumus šai nepatīkamai sajūtai, un tad iekuļās vēl lielākās problēmās, kuras tagad ir jāmācās risināt. Bet, nu, es neko jaunu jums nepateikšu, ja es teikšu, ka pilnīgi visās dzīves jomās, tā skaitā mūsu emocionālajā pasaulē un dzīvē, mēs kā cilvēki esam pakļauti dažādiem ritmiem un svārstiem. Ļoti, ļoti neliels cilvēku skaits ir tādi, kuriem emocionālā dzīve ir ļoti, ļoti izlīdzināta. Un arī maz ir tādu, kuriem ir tikai galējības, tikai ļoti pozitīvas pieredzes vai tikai un vienīgi ļoti sliktas. Lai gan, protams, ja mēs esam depresīvi un nomākti, tad viena no pazīmēm ir tā, ka mēs no pilnīgi visa, kas mūsu dzīvē notiek, mēs izceļam to negatīvo un par to tik ļoti intensīvi domājam, ka mums var likties, ka tiešām mūsu dzīvē vairs nekā pozitīva nav. Bet realitāte ir tāda, ka dzīve visu laiku svārstās. Ka visu laiku tajā notiek ritmiskas izmaiņas. Un brīži, kad mēs jūtamies labi mijās, ar brīžiem, kad mēs jūtamies pavisam bēdīgi. Un mēs esam runājuši arī šajās lekcijās iepriekš vēl labu laiku atpakaļ, ka cilvēks ir tāda interesanta būtne, ka mums gandrīz nekad nav labi. Nu tā pa īstam labi. Un tas ir tāpēc, ka pilnīgi visi šie stāvokļi, kuros mēs varētu atrasties, ir ar saviem mīnusiem mūsu acīs. Proti, piemēram, ja cilvēks patiešām kādu posmu savā dzīvē pieredz tādu, kur tās emocijas vai garīgās pieredzes īpaši nekādā veidā nesvārstās, un ir tāda savu veida pelēcība un savu veida vienmuļība un rutīna, tad, kā jūs esat nākuši ar šiem lekcijām un esat to dzirdējuši, tas bieži vien pats par sevi cilvēkam sāk kaitināt. Nu, cik var būt šī vienmuļība, cik var būt tas, ka nekas nenotiek. Mēs gribam kaut kādu kustību. Un rutīna lielai daļai cilvēku ir tomēr bāziski nomācoša. Izņemot, ja viņi pirms tam nav gājuši cauri kaut kādai milzīgai turbulencei, un tad tā rutīna var kādu mirkli likties ļoti labu lietu, jo es varu tad viņā mazliet paslēpties. Bet tā citāda rutīna mums nepatīk. Atceraties lekcijas par dvēseles mocītājiem, tur citas starpā mēs pieminējām vienu no šiem dziņām, kas mūsos ir, proti toreiz mēs to nosaucām par rotaļīguma dziņu, ko mēs varam redzēt pie maziem bērniem un pie maziem sunīšiem, kaķīšiem un vispār jebkurām dzīvām būtnēm, daudz maz spējīgām un attīstītām, proti, ka šie mazie bērni nespēja palikt mierā. Viņiem ir ļoti, ļoti sarežģīti tā vienkārši sēdēt un neko nedarīt. Tāpēc, ka viņos ir šis dziļais impulss, ka, lai šo pasauli apgūtu un lai tajā varētu pēc tam iejusties, viņa ir jāizpēt, ir jāizmēģina viskaut kas. Ja tu ej pa ielu un tur ir kāds akmens, tad uz viņu vajag uzkāpt.
vai ja tu, teiksim, kaut ko redzi, tad to vajag paņemt rokās un pārbaudīt, kā tas ir. Un tas ir tāpēc, ka savādāk mēs sēdētu savā alā un mēs neizbāztu savu galvu laukā un mēs nebūtu spējīgi vispār saprast, ko mēs varam un ko mēs nevaram. Bet tad, kad šī rotaļīguma dziņa sāk mūs mocīt, tas ir tas brīdis, kad, lūk, mēs jau varbūt pieaugušā vecumā būdami, mēs mēģinam kaut ko darīt, mēs mēģinam strādāt pie savu projektu, mēs mēģinam veikt savu garīgo praksi, bet mēs piedzīvojam šo iekšējo pretestību, ka man ir grūti darīt vienu un to pašu, man ir grūti palikt pie šīs spēlēcības. Un tāpēc tas ir paradoks, bet cilvēki mēdz paši savu laivu sašūpot. Un tas ir tad, kad viņiem paliek garlaicīgi. Pie tam tas nav tā varbūt ļoti apzināti, ka tagad es izdomāju, ka es šūpošu savu laivu. Nē, kaut kā tā sanāk vienkārši. Es dzīvoju, it kā mana dzīve ir tāda pelēka, bet nu kaut kas nav labi. Un skat vienā brīdī es esmu jau vētras vidū, ko pats esmu palīdzējis izveidot. Tad mūsu dzīvē ir tās spilgti pozitīvās pieredzes. Ar viņām ir raksturīga viena lieta. Ja viņas ir spilgtas, tad viņas ir nosacīti nebijušas vai nav sistemātiskas, nav, lūk, ritmiskas. Un ja mēs runājam par šīm spilgtajām pozitīvajām pieredzēm, tad tas nozīmē kā likums to, ka mūsu dzīvē ir noticis kaut kas, kas ikdienā nemēdz notikt. Un tad mēs to identificējam, ka tas ir kaut kas pozitīvs. Bet ja tas nenotiek mūsu ikdienā, tas nozīmē, ka mēs, lūk, kādā brīdī atkal to nejūtam, nepiedzīvojam. Atkal, to var fizioloģiski izskaidrot, ka, piemēram, ja jūs pirmo reizi pagaršojat kaut ko saldu, jūs to ļoti spilgti jūtat. Bet, ja, piemēram, tas cukurs visu laiku būtu jūs ēdienā klāt, jūs ar laiku to nejust. Mūsu maņas notrulinās. Un tas nozīmē, ka, lai mēs būtu tādā pozitīvā stāvoklī, viņam būtu jābūt nepārtraukti augošam. Un, kā jau teicu, nu, tas ir pārāk optimistiski. Iedomāties, ka mūsu dzīvē nāk tikai un vienīgi pozitīvas sajūtas. Mēs atgriežamies atpakaļ. Un tad ir traki. Jo tad cilvēks saka, jā, nu, tas rāmums un tā pelēcība ir briesmīga. Bet tad, kad tu esi piedzīvojis kaut ko labu, un tas beidzas, jūs piekritīsiet, ka tas arī ir traki. Tas ir tik traki, ka ir veselas filozofiskas sistēmas, kuras saka, ka šī iemesla dēļ, proti, ka mēs nevaram noturēt, mēs nevaram paturēt šos labos stāvokļus un pieredzes, un mums nākas no viņām atteikties kādā brīdī. Tas ir tik smagi, tās ir tik lielas ciešanas, ka varbūt labāk vispār nemaz necensties pēc tā pozitīvā. Labāk tad stāvēt tomēr tur mierā apakšā, tad nekas īpaši labs ar tevi nenotiek, bet toties pēc tam tev nav sirdsāpes, vai ne par to, ka tu to zaudē. Katrā ziņā cilvēki tātad sajūt to, ka šīs pozitīvās pieredzes ir grūtas ar to, ka viņas var nākties pazaudēt. Un latviešiem bieži vien ir vispār tāda sajūta, ka ja tavā dzīvē kaut kas labs notiek, tas ir šausmīgi aizdomīgi. Reāli, tas ir tā, ka nu, tu līdzās būs kaut kas briesmīgs vienkārši. Un tad cilvēki ir tā ļoti piesardzīgi, ja, un manā ģimenē bija tāds teiciens kaķa lustas. Pilnīgi, es domāju, daudziem varbūt jums neko neizsaka, bet tā doma bija tāda, ka tas putniņš, kas no rīta skaļi dzied un priecīgi dzied, tam vakarā kaķis apēd, ja. Un visi šie teicieni, proti, ka nu, tu nesaceries pa daudz, nepriecājies pa daudz, tur tā bedra nā. Un, protams, ja mūsu dzīvē notic kaut kas negatīvs, tas pats pa sevi mums nepatīk. Par laimi arī tādas lietas kaut kad mēdz beigties par spīti mūsu depresīvajām noskaņām, un tomēr viņas tā kā mēdz beigties, bet tur ir vēl arī traka lieta. Viņas tā kā beidzās, vajadzētu justies labāk, okay, mēs uz vienu brīdi jūtamies labāk, bet tad, ja mēs esam normāli cilvēki, tad lūk, negatīvās pieredzes, atkal kā mēs runājām lekciju ciklā par mocītājiem, negatīvās pieredzes mēs atceramies daudz spilgtāk, ilgāk un pamatīgāk nekā pozitīvās. Tam ir savu bioloģisku iemeslu, vēl viena dziņa. Un rezultāts ir tāds, ka atgriezušies normalitātē, mēs turpinam domāt, cik tas tomēr bija briesmīgi, kas ar mums notika. Un pat it kā tagad vairs tā nav, bet tās bailes un bēdas un viss pārējais, kas saistījās ar šo negatīvo pieredzi, ļoti spēcīgs. Līdz ar to jūs jūtat, cauri ir ar mums. Rāmums nav labs, jo kas tas vispār ir? Pozitīvais nav labs, tāpēc, ka tu līdzās beigsies, un negatīvais vienkārši nav labs,
tāpēc, ka tu viņu nevar aizmirst, un tu nevar par viņu pēc tam nedomāt. Un līdz ar to stāvēt mierā nav labi, šūpoties nav labi. Ko mums darīt? Tāds ir tas jautājums, vai ne? Nu jā, un pirms mēs mēģinām saprast, ko mums ar to darīt, es vēl tikai sacīšu, ka, protams, mūsu garīgajā dzīvē, mūsu tādā, nu jā, mūsu meklējumos, ļoti bieži, nu mēs kā, nu mēs tā kā parasti šos meklējumus uzsākam tomēr tad, kad mums kaut kas neapmierina. Vai nu mums ir tā sajūta, ka mums ir ļoti slikti, vai mums tā sajūta, ka nekas manā dzīvē nenotiek. Mēs gribam pieredzēt kaut ko īpašu, lai kā mēs šajās lekcijās vai kur citur nepātraukt uzsvērtu, ka garīgajā dzīvē ļoti no svara nelikt šos te gatavos priekšstats, kam ir jānotiek, mēģināt vienkārši pieņemt to realitāti. Mēs, protams, gribam kaut ko pieredzēt. Mēs gribam kaut ko pieredzēt. Un tad mēs kaut ko pieredzam. Un tā ir laba lieta. Mēs pieredzam kaut ko savādāku nekā līdz šim. Un šie atkritiena brīži ir, kā jau teicu, līdz ar to mums visiem raksturīgi, par to tad es vairāk gribu tālāk runāt, bet gribēju pieminēt, ka, piemēram, arī jaunajā derībā ar evaņģēlijos ir viena tāda ļoti spilgta epizode, kas par šo runā. Varbūt dažiem no jums viņi ir zināmi. Saucamais stāsts par Jēzus apskaidrošanu vai transfigurāciju. Un tur tas ir vesels svētki baznīcā šim tematam veltīti. Un tā doma ir tāda, ka vienā dienā Jēzus paņem savus dažus tuvākos mācekļus līdzi, un viņi aiziet nos no pārējiem, uzkāpj tādā kalnā, un šajā kalnā viņi piedzīvo vīziju. Viņi redz, ka Jēzus ķermenis un viņa drēbes pēkšņi izgaismojas, tā kā tāda spilgta gaisma spīda cauri no iekšpuses, un viņiem parādās Mozus un Elija, tātad šie ļoti lielie vecās derības personāži. Un mēs saprotam, ka tur tā kā nav vairs skaidrs, vai tie mācekļi to redz nu, kaut kā tādu ļoti fiziskām acīm, vai viņi vienkārši piedzīvo tādu redzējumu, tādu vīziju, bet kas ir ļoti raksturīgi. Tātad viens no šiem mācekļiem ir Pēteris, un Pēteris, kā jau vienmēr runā pirmais, un viņš saka Jēzum, šeit mums ir labi, nu, loģiski, viņi pieredz kaut ko tādu, ko viņi nav redzējuši, tā pieredze patīkama. Viņš saka, šeit mums ir labi, taisīsim šeit trīs teltis, vienu tev, vienu Mozumu, vienu Elijam, nu, ar to domu, ka lai mēs varētu tur palikt, lai mēs varētu tajā kalna galā, šajā kalna pieredzē, šajā virsotņa pieredzē, kā viņi mēdz dēvēt, pēc iespējas ilgāk uzkavēties. Un evaņģēlija teksts saka, ka Jēzus noraida, ja tā drīkst teikt šo priekšlikumu, tur kavēties ilgstoši. Un taisni otrādi, viņš uzrunā Pēteri un liek mācekļiem kopā ar viņu kāpt no kalna atkal lejā un atgriezties tajā dzīvē, ko viņi ir dzīvojuši. Un visiem tādiem mistiski orientētiem cilvēkiem šis notikums ļoti patīk, jo vai ne, no transfigurācija, šī vīzija, šī neparastā mistiskā pieredze. Bet kas ir ļoti interesanti tātad? Evaņģēlijs saka, ka Jēzus mudina savus mācekļus piedzīvot šo pieredzi, viņš viņus ņem līdzi šajā kalnā, šajā virsotnē, bet tas ir arī viņš pats, kurš mudina viņus pēc tam kāpt lejā un atgriezties dzīvē. Un es gribu šeit ļoti par vienu blakus tēmu parunāt, ja, ka es zinu, diemžēl, daudzus cilvēkus, kuriem tādas virsotņu pieredzes ir dotas un ir kļuvušas viņiem par tādu, piedodiet, varbūt es būšu pārāk skarps to sacīdams, par tādu savu veidu narkotiku. Par tādu savu veidu lietu, pēc kuras tiekties, kā pēc absolūtas vērtības. Un tad, kas notiek parasti, ir, ka mana ikdienišķā reālā dzīve ar visām viņas problēmām pēkšņi kļūst neizturāmi, pelēka un neinteresanta un drūma, iepratītām īpašajām pieredzēm, kas man ir, un es daru visu iespējamo, lai šīs īpašās pieredzes sevi uzturētu un nostiprinātu un atkārtotu. Un to darīdams, es pamazām sāku bēgt projām vai virzīties projām no savas reālās dzīves. Un es izmantošu vienkārši izdevību, lai vēlreiz jums pasvītrotu, ka šāda veida garīgums no kristietības viedokļa ir ļoti apšaubāms.
Tā ideja tāda, ka Jēzus neaizveda savus mācekļus kalnā, kur par laimi viņi piedzīvoja šo brīnišķīgo vīziju, un kopš tā laika mēs neko par viņiem nezinām. Viņi laimīgi aizgājuši tā, lai zilajās tur tagad dzīvo debesu augstumos. Nē. Respektīvi, tāds garīgums, kurš tevi faktiski beigu beigās aizved prom no tavas ikdienas, ir pretējs tam, kas ir kristietības centrālais pieteikums, proti, ka Jēzu garīgā pasaule, Dievs, Dieva īpašā atklāsme un klātbūtne iemiesojās šajā pasaulē. Un tas virziens tātad ir tāds, ka mēs pasmeļam kaut ko, mēs piedzīvojam kaut ko, bet mēs vēlamies iemācīties to realizēt savā dzīvē. Un es pat jums teikšu vēl trakāk. Tā garīgā pieredze, kuru mēs vismaz kaut kādā mērā neesam spējīgi integrēt un paņemt sev līdzi, nokāpjot no tās virsotnes, no tā kalna, tā garīgā pieredze priekš mums paliek vienkārši kā tāds interesants piedzīvojums. Jo tas, kas mūs pa īstam interesē, ir nevis vienkārši interesantas pieredzes, bet mūs interesē šī ikdienas dzīves, ikdienas personības transformācija un pārmaiņa. Kristietība redz cilvēku kā tiltu starp redzamo un neredzamo pasauli. Mūsu uzdevums ir uztvērt garīgos impulsus, bet mūsu lielākais uzdevums ir nevis uztvērt garīgos impulsus, bet viņus iemiesot, viņus ietranslēt iekšā šajā pasaulē, viņus realizēt šajā dzīvē. Un tikai tas, ko mēs paņemam līdzi no tā kalna lejā, un tas, kas mūsos tur turpina dzīvot, esot šeit virs zemes, ja tā drīkst teikt, ir tas, kas ir patiešām mūsu, un kas patiešām ir liels sasniegums, kas patiešām ir kaut kas, par ko mēs varam lepoties. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka virsotņu pieredzes ļoti bieži cilvēkiem tiek iedotas vienkārši kā dāvana. Pie tam dažu kristīgo svēto dzīves aprakstus lasot, mani pārņem šī sajūta, ka es īsti nesaprotu, par ko tie cilvēki riņķi apkārt tik ļoti sajūsminās, lasot šo cilvēku dzīvi, jo es pilnīgi labi saprotu, ka tas, kas tur ar to cilvēku noticis, piemēram, tur, nezinu, agrīnā jaunībā, viņam parādās tas un tas, notiek tas un tas, rezultātā cilvēks maina savu dzīvi un kaut kāds savādāks ļūst. Es saprotu, ka bieži vien tas, kas tur notiek, ir tīra dāvana. Un tie cilvēki, kuri nav piedzīvojuši šādu pieredzi, droši vien, ka nu, kaut kā savādāk pasauli redz un jūt. Ar to es gribu teikt, ka mēs, kā kristīgi cilvēki, redzam to lielāko vērtību. Nevis tajā, ka mums ir šīs dāvanas, šie atsevišķie mirkļi, kuros mēs kaut ko pieredzam, un tad mēs vienkārši varam sajūsmināt par to stāstīt. Bet tas jautājums ir, ka kaut ko pieredzējuši mēs to realizējam savā dzīvē. Mēs mācamies to vīziju, kas tur kalna galā ir, lietojot manu kolēģi Kaspars Simonoviču pagājušās, respektīvi vakardienas sprediķi, ko es neesmu izdzirdējis, bet viņš man atstāstīja, lietojot viņa galveno koncepciju, ko viņš esot gribējis vismaz pateikt, viņš esot gribējis pateikt to, ka tad, kad Jēzus bija kopā ar saviem mācekļiem, viņi viņu redzēja vienā veidā. Viņi redzēja ļoti tiešā veidā, kā cilvēku, kā vienu no mums. Un tas grieķiskais vārds, kas tiek lietots šajā gadījumā, ir teorija. Mēs zinām, ka teorija ir teorija, bet teorija šajā gadījumā nozīmē, ka tu vienkārši uztver kaut ko. Kaut kas ir, un tu redzi to. Un tad Jēzus saka, jā, šobrīd jūs man redzat, vēl īsu brīdi jūs man neredzēsiet, un pēc tam vēl mazu brīdi, un jūs man atkal redzēsiet. Un interesanti, ka viņš lieto tur citu vārdu, ka tad, kad Jēzus tātad būs aizgājis no šīs pasaules kā cilvēks, kā viens no mums, mēs viņu atkal redzēsim. Bet tas vārds vairs nav teorija, bet viens cits vārds, kas nozīmē daudz vairāk tādu mentālu skatīšanu, tādu skatīšanu, kur tu ar savu prātu, ar savu apziņu redzi, atceries to, kas ar tevi noticis, tu redzi, tu ieraugi, piemēram, šo pašu Kristus klātbūtni dažādos cilvēkos. Tātad tas mūsu mērķis, draugi, ir, ka pat, ja mums ir dota garīga virsotņa pieredze, kurā mēs redzam kaut ko un piedzīvojam kaut ko, ka nonākt atpakaļ pie tā, ka mēs sākam šīs garīgās lietas redzēt arī savā ikdienā. Ja? Bet tas nav vienkārši. Tas ir grūti,
Bet tas ir dziļākais iemesls, draugi, kāpēc Dievs tā to ir iekārtojis, ka svārsts, ja vien viņam kaut kā īpaši nepalīdz, viņš nekad nepaliek augšējā stāvoklī. Viņš aiziet līdz tajā augšai, viņš tur mirklīti pakavējās un jau nākamajā mirklī viņš iet lejā. Un īstenībā svārsta vislielākais ātrums ir tieši apakšā. Un ko tas nozīmē, lai cik primitīvs būtu šis salīdzinājums? Tas nozīmē, ka vislielākās būtiskās pārmaiņas mūsu dzīvē notiek, dzīvojot mūsu ikdienas dzīvi. Tur mēs mācamies vairāk par visu. Tās virsotnes uz vienu vai uz otru pusi mums kaut ko iedod, bet vislielākais ātrums ir tieši tur apakšā. Tas nozīmē, ka tieši tur mēs esam aicināti realizēt savu patieso garīgumu. Nu jā, bet ko mēs varam darīt ar šo svārstu, ar šo polaritāti? Virsotne, ieleja, garīgais, garīgā pieredze, laicīgais, spilgtais, pelēkais. Ja mēs šajā dualitātē paliekam, tad patiesībā jā, nu, katrs tāds atkritiena brīdis nozīmē to, ka es esmu tā kā pakāpies, es esmu ieraudzījis aiz žoga, ka tur ir zaļāks, bet, nu, diemžēl, es esmu novēlies atpakaļ, un tagad man ir vēl skumjāk. Kā jau teicu, lielie kristīgie mistiķi bieži vien saka, ka lielas atklāsmes ir liela nasta. Piemēram, tāpat Avils Terēze tieši tā to savā autobiogrāfijā raksturo, ka īstenībā tas, ka Dievs viņai ir devis kaut kādas īpašas atklāsmes un vīzijas un pieredzes, priekš viņas ir smagi, tāpēc, ka viņai nāks atgriezties atpakaļ šajā dzīvē, kur tā dzīve ir savādāk, mācīties tajā dzīvot. Bet kā mēs varam no šīs te dualitātes mazliet izvairīties? Un ko mēs varam darīt ar tiem brīžiem, kad mēs jūtamies, ka esam atkrituši atpakaļ, ka neesam sasnieguši to, ko mums gribās? Kā mēs varam mazliet no tā iziet laukā, ja tā drīkst teikt? Ko mēs varam darīt ar to svārstu? Un te es gribu tikai vērst jūsu uzmanību, ka... Jā, es mazliet nonākšu konfliktā ar vienu ļoti spēcīgu garīgu virzienu. Man pilnīgi gribējās izlaist šo lietu, bet nu lai nu paliek. Proti, vēl viena tēma. Pēc šīs atkritienas sajūtas, pēc šīs te pēcgaršas, kas man rodas, nu kāda varētu būt situācija? Nu nezinu, es esmu piedalījies kaut kādā, es nezinu. Meditācijas tur, nezinu, retrītā. Un es esmu tur sasmēlies un bijis labi. Un pēc nedēļas es jūtos vienkārši totālā bedrē. Ja, es esmu atpakaļ un varbūt ar kaut kādu mīnusu. Pēc šīm pēcgaršām, ko es vēlāk arī teikšu, esiet ļoti uzmanīgi. Pēc tām mums ir ļoti sarežģīti novērtēt to, kas notika, vai tā tiešām bija virsotne vai nē, un kāda viņa bija. Un mums ir ļoti sarežģīti novērtēt to, kas patiesībā notiek ar mums. Saprotat, ka tas ir tas svārts vienkārši princips. Mēs salīdzinām kaut kādas lietas. Un tajā salīdzinājumā mēs jūtamies, ka ir vainu sliktāk, vainu ir labāk. Bet, kad es sacīju, ka es nonāku pretrunā vienam garīgam virzienam, tad jūs zināt, ka ignāciskajā garīgumā, kas tātad balstās uz Ignāciju no Loyolas vingrinājumiem, šī pēcgaršas lieta tiek ļoti akcentēta kā ārkārtīgi uzticams instruments, ar kuru tu vari izvērtēt kaut kādas savas dzīves aktivitātes vai norises garīgo vērtību. Ignācijs no Loyolas to piedzīvoja savā dzīvē ļoti konkrētā veidā. Viņš bija karavīrs, tad viņš tika ievainots, savainoja pamatīgi kāju, palika klips, bet kamēr viņš to kāju tur ārstē, viņš bija spiests gulēt, nu, ne tā nu slimnīcā, bet nu, tā varētu sacīt slimības gultā. Viņš nevarēja pakustēties, viņš lasīja grāmatas. Viņš lasīja bruņinieku romānus, nu, kas viņam tur bija, es nezinu. Viņam bija bruņinieku romāni nu, par visādiem tādiem piedzīvojumiem. Un tad viņš atrada vienu tādu grāmatu, kurā bija aprakstītas svēto, katoļu svēto dzīves. Un viņš konstatēja vienu interesantu lietu, ka tad, kad viņš lasa bruņinieku romānus, tas ir nenormāli forši. Viņš lasa, viņš tur ir iejūtās un aizraujās, un vispār tas viss ļoti labi patīk. Bet tad, kad viņš pārstāja viņus lasīt, tad pēc kādu laika atnāk tāda duļķaina sajūta. Viņš teica, tā sajūta nebija laba, bet tā sajūta bija tāda kaut kāda tāda, ne tāda. Bet tad viņš lasīja svēto dzīves. Un tās bija grūtāk lasīt,
Bet beigās viņam arī tās iepatikās, un zin kā, nu tur interesanti, viss kaut kas notiek un tā, un beigās tā sajūta apmēram lasot tā pati. Bet viņš teica, tad es aiztaisu to grāmatu ciet, un pēc kāda laika es piefiksēju, man ir laba pēcsajūta. Un no tā viņš izveidoja veselu tādu garīgo vingrinājumu sēriju, kas mūsdienās arī šeit Latvijā iegūs lielu popularitāti, pateicoties tam, ka patreizējais pāvests jezuīts. Rezultāts ir tāds, ka šajā garīgumā tiek liels akcents likts uz to, ka ja tu gribi izvērtēt pareizus vai nepareizas rīcības, teiksim, novērtēt vai rīcība ir pareiza vai ne, tad tev ir jāpievērš uzmanību tieši tam, kas notiek nevis rīcības laikā, jo tā var būt ļoti patīkama lieta, ko tu tur dari, bet kas notiek ar tevi pēc tam? Tad lūk, Ignācijs pats ir, protams, ļoti piesardzīgs, un viņš saka, ka ja cilvēks atrodas nelabā garīgā stāvoklī, nav sakārtojis savas attiecības ar Dievu, tad tā pēcsajūta var būt maldinoša. Viņš pats to saka. Bet, protams, mūsdienās neviens cilvēks to neņem baigi nopietni un vienkārši mēģina tagad iztaisīt no šīs sistēmas tādu ļoti vienkāršotu orakulu, kuram es varu pajautāt, kas tad man ir jādara un kā. Tad lūk, šī pēcsajūta, miļie draugi, manuprāt, ir ļoti, ļoti diskutabls jautājums. Jo viņa rodas vēlreiz nevis no tā, ka es tagad būtu patiešām vīlies, vai ka būtu izrādījies, ka tas, ko es darīju, patiešām nebija pareizi, bet šī sajūta rodās vēlreiz no tiem lieliem svārstiem un ritmiem, kas mūsos notiek, un pilnībā varētu pat teikt tā, ka, lai ko mēs darītu, mūsu emocijas svārstīsies, un ja mēs viņām pievērsīsim tādu izzinošu nozīmi, vērtējošu nozīmi, mēs ļoti bieži varam arī kļūdīties. Es nesaku, ka emocijas nav svarīgas, es nesaku, ka pēc viņām neko nevar pateikt, nebūt nē, bet es jūs vienkārši brīdinu, ka, ja kāds cilvēks sajūsmināti kaut ko stāsta, ja viņš ir par kaut ko sajūsmā, jūs varat zināt, ka agri vai vēl tā sajūsma noplaks, un viņš aizies vairāk vai mazāk arī pretējā pusē. Un tam nav nekāda sakara ar to, vai tā sajūsma bija pamatota, vai nebija, vai tas bija labi, vai tas nebija labi. Tas vienkārši mūsos tādā veidā notiek. Emocijas ir mainīgas, viņas ir svārstīgas. Un kaut ko viņas mums pasaka priekšā, bet kaut ko arī nē. Nu jā, un nu, ko mēs varam iesākt ar šīm lietām? Patiesībā arī neko jau milzīgi jaunu jums nepateikšu, ja es teikšu, ka tas garīgais virziens, kam mēs te pievēršam uzmanību arī caur meditāciju, caur šo klusumu lūkšanu, mums dod ļoti svarīgu atbildi. Proti, ka atkritiena brīžus mēs varam vislabāk pārdzīvot, vislabāk izskļūt viņiem cauri, ja mēs arī šajos atkritiena brīžos nepazaudējam savu fokusu, savu koncentrēšanos uz to, ko mums šis garīgais ceļš, ko mēs šeit kopīgi mācamies iet, māca. Un proti, kas tad ir tas fokus? Tas fokus ir tajā, ka mūsu dzīve ir kā šis viļņojošais okeāns, kurā mēs pieredzam ļoti dažādas lietas un sajūtam ļoti dažādas sajūtas. Bet tas savādais ir tas, ka zem šī okeāna vai virs šī okeāna, kā nu jūs to gribat, telpiskā veidā stādīties priekšā, ir tas punkts, kurā atrodamies mēs, kas to visu piedzīvojam, kas to visu redzam, kas to visu varam apliecināt un izjust, ja tā drīkst teikt, uz savas ādas. Tāpēc tas, ko mums māca meditācijas ceļš, ir, ka mūsu dzīvē patiešām ir vajadzīgas dažādas pieredzes. Es gribu to ļoti pasvītrot. Meditētājs neceņšās vienkārši neko nejust, neko nepiedzīvot, kad tik kaut kas nenotiek. Nē, nē. Mēs esam atvērti dažādām pieredzēm, bet mēs saprotam šo dažādo pieredžu pārējošo raksturu. Mēs saprotam, miļie draugi, ka pilnīgi visas sajūtas un emocijas manā dzīvē ir mainīgas un pakļautas, lūk, apstākļiem un cikliem, kas ir manī un ārpus manis, kas to visu spēcīgi ietekmē. Ja? Līdz ar to, man, piemēram, ļoti tas liekas simpātiski. Viens no iemesliem, kādēļ es arī tajā klusajā lūkšanā redzu lielu spēku un meditācijas pieejā redzu lielu spēku, ir tieši tas, ka ir
ir prakses, kuru mērķis ir nonākt kaut kādā īpašā stāvoklī un kuras tu esi spējīgs izdarīt. Manuprāt, tas ir varbūt tikai man tā, es esmu varbūt nedisciplinēts cilvēks, bet man kādreiz liekas, ka ir lietas, kuras es varu darīt un spēju labi izdarīt tikai tad, ja es daudz maz jūtos normāli. Ja es esmu daudz maz tanī brīdī kaut kāds spējīgs funkcionēt, tad es varu šīs prakses praktizēt. Nu, es nezinu, vienalga, kaut vai es jums atzīšos godīgi, kaut vai, piemēram, nezinu, lasīt Bībeli. Es uzskatu, ka ir tādi emocionāli stāvokļi, tik sarežģītas iekšējas kaut kādas trauksmes vai, es zinu, kādas sajūtas, kurā tu jau vari lasīt, bet tas ir tāds nosacīt ļoti mehānisks process labākajā gadījumā. Un beigās tu vienalga tur neko nesaproti un nespēj uztvert, jo tu vienkārši nevari tanī brīdī to uztvert. Un līdz ar to, ja man ir prakses, kuras ir spējīgas darboties tikai pacēluma brīžos un kuras vāji darbojas tajos brīžos, kad es esmu bedrē, tad šīs prakses līdz ar to arī svārstās, nu, kad es viņas varu darīt un kad es viņas nevaru darīt. Bet tas, kas man savā laikā bija liels tāds, nu, ne tā atklājums, bet nu, es jau to visu atkal zinu, bet tagad to saprotu, ir cita lieta. Tas lielais atklājums ir, ka apsēsties klusumā un Dievu klātbūtnē vienkārši atdot sevi, ja tā drīkst teikt Dievam, un saprast, ka tu jau nevari īstenībā ietekmēt to, ko tu nevari ietekmēt, bet tu vari vienkārši būt tam liecinieks. Tu vari to vērot un tu vari zināt, ka ir tas lielākais mērogs, kas tevi nes iepratī tev pašam. Ka šo lietu es varu izdarīt vienmēr, draugi. Lasīt Bībeli es nevienmēr varu. Kaut kādā ziņā izdarīt kaut ko es nevienmēr varu. Bet neko nedarīt. Savā ziņā es varu vienmēr. Jūs nepiekritīsiet. Jūs teiksiet, kādreiz tas nemieris ir tik liels, ka es arī neko nedarīt nevaru. Ok, labi. Es nerunāju par to. Varbūt tev ir jāpastaigā pa pilsētu krietnu brīdi, lai tu to visu nostaigātu, kas tavā ķermenī ir. Bet pati meditācijas praksa jau ir absolūti elementāra. Viņa saka, pievērs uzmanību tam, kas notiek. Necensties to mainīt, necensties to ietekmēt. Vienkārši to ieraugi, vienkārši to pamani, vienkārši to redzi. Un šajā ziņā šie virsotnes un atkritienu svārsti, kas mūsos darbojas, viņi mūs ievelk iekšā. Jūs saprotat, tā doma ir tāda, ka tā pozitīvā pieredze ir tik pozitīva, ka es viņā ieju iekšā, un pēc tam es nevaru no viņas attiet, es viņu atceros, cik tas bija savādāk un labāk. Mana negatīvā pieredze tieši tāpat man iesūc iekšā. Un tagad es jūtos tik bēdīgs, un tagad man liekas, ka vispār tam visam nebija nekādas vērtības, un es esmu bedrē iekšā, un tā bedra nekad nebeigsies. Arī tā nav patiesība. Un tas, ko mēs mācāmies caur šiem meditācijas brīžiem, ir, ka tagad tāds pulkstenis, vienalga, kas ar mums notiek, vienalga, kādā situācijā mēs esam, mēs mācāmies uz mirkli pamanīt to, kas mūsos notiek. Tas ir viens no aspektiem šajā lūkšanā. Protams, ka tas neizsmeļ visu, bet tas ir viens no galvenajiem aspektiem. Ja tu nespēji vairs Dievu lūgt, nelūdz viņu, vienkārši esi kopā ar viņu. Ja tu nevari vairs neko izdomāt, ja tu nevari vairs nekam, nekādā veidā saprast, tad tava lūkšana ir pati šī, piedodiet, padošanās, atdošanās, ļaušanās tam, kas ir lielāks par mani. Tam, kam es piederu, kam es uzticos, bet kuru varbūt šobrīd es nesaprotu, bet kuram es ļauju savā dzīvē darboties. Un tas ir tas mirklis, draugi, kad nevis tie svārsti vienkārši uzreiz šmuk apstājās, jo, kā es teicu, ja svārsts stāv, tad tas arī nav labi, ja nekas nenotiek un nekāda emocija nav. Bet tas svārsts varbūt turpina svārstīties, bet mēs mācamies, nu, kā skaisti visi tie skolotāji saka, mēs mācamies pievērst uzmanību tam punktam, kas ir tur augšā, kurā tas svārsts ir mierā. Pat tad, kad viņš tur apakšā svārstās. Ja? Ir tas viens punkts, kurā tas viss turās kopā. Šīs dažādās pieredzes, šie dažādie notikumi mūsu dzīvē, viņi centrējas ap to faktu, ka mēs vienkārši esam, mēs to visu piedzīvojam. To var dažādi izteikt, tā ir koncentrēšanās uz mūsu esības fonu, nevis uz atsevišķiem notikumiem, dažādi to mēs varam runāt, bet no kristīgā viedokļa tā ir viena laba lieta, jo mēs mācāmies piedzīvot to nesošo pamatu, to klinti,
uz kā viss pārējais balstās un tiek turēts. Līdz ar to es piedzīvoju parastus brīžus, kad nekas manā dzīvē nenotiek. Es piedzīvoju ļoti pozitīvus, īpašus, patīkamus brīžus. Es piedzīvoju ļoti negatīvus brīžus. Es piedzīvoju brīžus, kad man liekas, Dievs ir man tuvu. Es piedzīvoju brīžus, kad man liekas, Dievs nav man tuvu. Es piedzīvoju brīžus, kad man liekas, es zinu, ko es savā dzīvē gribu sasniegt, un es eju uz priekšu, un es piedzīvoju tādus brīžus, kad man liekas, es neko vairs nezinu, un es vispār nesaprotu, vai es esmu vispār atradis savu vietu šajā pasaulē. Es to visu piedzīvoju. Un tas, ko šī praksa tātad aicina mani visu laiku attīstīt, ir šo te stabilitātes punktu nepazaudēt. Nepazaudēt šo punktu, kurā es saprotu, ka vienīgais, patiesi nemainīgais šai pasaulē ir tas, ka viss mainās. Vienīgais stabilais ir tas, ka viss ir nestabili. Vienīgais, ko es droši zinu, ir, ka īstenībā es esmu daļa no procesa, kurā nekas nestāv uz vietas. Stabils ir pats pārmaiņu fakts un process. Tas, ka viss mainās, tas ir stabili. Un tam es pievēršu uzmanību, un ja man ir šī ticības sēkliņa, kā Jēzus sacīja, kā sinepju graudiņa, šī nelielā paļāvība, ka tas lielais process, par ko es šeit runāju, ka viņš ir ar pozitīvu, nevis tā svāsta nozīmē pozitīvu, bet ar tādu dzīvību dodošu pret man labvēlīgu kopējo virzību. Tad es spēju šo punktu sataustīt. Un nevis es tur nonāku vienkārši iekš nekā, bet es nonāku iekš vien miera un iekšējas tādas pārliecības par to, ka, lai kas ar mani notiktu virspusē, es zinu, kas es esmu. Es vēršu jūs uzmanību, draugi, ka atkritieni notiek, bet tiem ir maz sakara, ar to, vai es esmu darījis visu pareizi vai neesmu darījis pareizi. Un pavisam noteikti viņi dod mums diezgan nepareizu signālu, jo atkritienu brīdī gribās bēgt. Vai nu man gribās atgriezties tur kalnā, vai man gribās sākt kaut ko jaunu. Bet tas, ko mums var iemācīt šis meditatīvais ceļš, ir man tā vietā, lai es bēgtu kaut kur, man ir jāiemācās pats šis mieklis apstrādāt. Tas ir tas paradoks, ko mēs esam runājuši ar jums, arī citos kontekstos, ka jebkas, kas pirmā brīdī man šķietam ļoti traucē Dievu piedzīvot, var kļūt par galveno instrumentu, lai viņu sastaptu. Cilvēkiem un mums visiem, man arī taiskaitā, ir šī sajūta, ka ja mana dzīve būtu mazliet viņa savādāka nekā viņa ir šobrīd, tad gan es varētu Dievu meklēt, atrast, vai ne, man neviens netraucētu, tad es varētu dzīvot. Bet patiesība pavisam cita. Mēs mācāmies atrast to, kas, kā mēs pagājušreiz runājām, ir šeit vienmēr. Šeit un tagad vienmēr. Tāpēc noslēgumā dažas pavisam īsas tēzes. Tātad es jūs ļoti aicinu, nebūsim izbrīnīti par to, ka mūsos ir šādi tuksneša, atkritienu mirkļu un brīžu. Arī tad, ja mēs meditējam, un vienā brīdī mēs vairs nespējam to darīt. Mēs nākam, un tad mums vienā brīdī liekas pieši, kā mēs nāk, un tā tālāk. Nebūsim par to izbrīnīti. Tā ir mūsu dzīves vienkārša realitāte. Tas pieder pie procesa. Otra lieta ir, nekad neuztversim to kā zīmi, pēc kuras vadīties vai kā vērtējumu, vēl jau vairāk objektīvu vērtējumu tam, kas mūsu dzīvē notiek. Es ļoti jūs aicinu saprast, ka dažkārt mēs varam justies ļoti slikti tieši tad, kad esam pieņēmuši labus lēmumus. Un tad, kad tā apkārtējā pasaule vienkārši sagāžās mums virsū, mēģinādam mūs apturēt tajā, ka mēs mēģinam kaut ko mainīt, ka mēs gribam kaut ko labu izdarīt. Tāpēc, jā, mēs varam ar lielu pārliecību pieņemt kaut kādas lēmumus, un jau nākamajā mirklī mēs esam bedrē, un mums liekas, tas lēmums nebija pareizs, esam ļoti uzmanīgi. Es nesaku, ka visi lēmumi, ko mēs pieņemam, ir pareizi. Diemžēl es nevaru jums tādu solījumu iedot. Bet es jums saku, ka neuztversim šos te emocionālos svārstus kā zīmi tam, kas objektīvi mūsu dzīvē notiek. Trešā lieta ir,
ka tad, kad tas notiek, mēs darītu prātīgi, ja mēs necenstos par katru cenu atgriezties tagad pēc iespējas ātrāk atpakaļ tajā sajūtā, tajā pieredzē, kas mumsprāt ir zaudējis, no kā mēs esam atkrituši, no kā mums ir tas atsitiens atpakaļ. Tāpēc, ka, mīļie draugi, tas svārs darbojas savā ātrumā un ar savām likumsakarībām. Daži vīri mums šeit baznīcā zvana, un mēs kā kārtīgi luterāņi, atšķirībā no pareizticīgās baznīcas, mēs šūpojam zvanu. Zināt, pareizticīgie šūpo mēli, un zvans stāv uz vietas, un tad viņi var to mēli sist. Tad luterāņiem savukārt ir tas vecais paņēmiens, ka visu to zvanu šūpo, kamēr tā mēle sāk sisties, vai ne, vien par to te pusi. Un tas zvans ir pamatīgs. Jums kādreiz, ja jums ir iespēja, varēsiet uzkāpt turnī, ja nav vēl būts, un redzēt, cik viņš ir pamatīgs. Nu tāds. Vienreiz viņam nokrita mēle. Un finišs bija tāds, ka tie cilvēki nabaga tur pārbijās, viņš izskrita tā mēle, izskrita diviem stāviem cauri izsitās, vai ne, daži liecinieki. Tāpēc, ka likās, ka zvans nāk lejā, ja, mēle vien, nemaz nerunājot par zvanu. Nu, labi. Kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka, lai viņu iešūpot, ir vajadzīgs krietnas laiks. Un tā, ka viņš ir iešūpots, tu viņu nevar apturēt vienā mirklī. Tu nevar parautēt striķīšu un zvaniņš apstājas. Tā vienkārši nenotiek. Tev uzrauj līdz griestiem, tu atsities un nāc lejā ar visu zvanu. Ja? Respektīvi, zvans ir stiprāks nekā tavi centieni viņu ietekmēt. Un tas ir tas, ko mēs bieži vien izdarām. Mums jau tā ir slikti. Mēs ienākam šajā atkritienā. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam iztērējuši spēku. Mēs esam bijuši kaut kādās svarīgās pieredzēs, mēs esam kaut kādas lēmumus pieņēmuši. Mēs dabiskajam apakaļ bedrē iekšā, un tad mums liekas šausmas, un mums jātiek atpakaļ, un mēs iztērējam vēl pēdējos spēkus. Cīnoties ar to, kas dabiskā kārtā pēc mirkļa atkal celsies augšā. Tāpēc ļoti svarīgs ieteikums ir, ka necensties tagad šo sajūtu kaut kā uzreiz koriģēt. Šo ceturtā lieta, šo labo un slikto sajūtu, kas mūsos ir, mēs uztveram tieši kā sajūtu. Lūdzu, atceraties. Arī tas brīdis, kad jums liekas, ka jūs darat kaut ko nepareizi, ir viena no sajūtām. Tā ir viena no pieredzēm, kas mūsos ir. Un mēs mācāmies arī to uztvert kā sajūšanas vienu no mirkļiem. Lūk, mums bija cita sajūta, un tagad mums ir cita sajūta. Nākamā lieta ir, ka tad, kad mēs esam šādā stāvoklī, atceramies lūdzu salīdzinājumu ar laika apstākļiem. Laika apstākļi arī cikliski. Gaidījām pavasari, beidzot viņš atnāca. Nu, labi. Bet viņš ir ciklisks. Tas nozīmē, ka ir saulaina diena un ir diena, kad līst. Un tad, kad ir diena, kad līst, mēs neko nevaram izdarīt, lai viņš nelītu. Pavasars nenāk, nu Ko mēs varētu izdarīt, lai viņš atnāk? Nu, jā. Nē, nu, ir kaut kādi rituāli, bet viņi nav zinātniski pierādīti. Ja? Respektīvi, nu, nē. Mēs nevaram to lietu īsti ietekmēt. Tas, ko mēs varam darīt, mēs varam iemācīties, un tagad atkal pilnīgi traka lieta, ko es teikšu, dažiem kaitinoši. Mēs varam iemācīties izbaudīt, ja tā drīkst teikt, vai novērtēt dažādus laika apstākļus. Un saprast, ka īstenībā, Mūsu priekšstats par to, ka lietus ir slikts vai saule ir laba vai otrādi, ir ļoti aplams. Un, piemēram, ka latvietis normāls lasa Jesajas grāmatu, kur Dieva vārds tiek salīdzināts ar lietu, kas nāk no debesīm un dod zemei auglību un sēklu sējiem un aizēdājiem, viņš domā āra prāts. Ja? Lietus. Briesmīgi līst. Bet tālaik pasaulē, tur vidusjūras reģionā, tas ir tas labākais, kas var notikt. Lietus, nevis saule, saule katru dienu, saule dedzina. Bet, kad ir lietus, tad ir pavisam cita lieta. Tas ir, kas mums būtu saulīti. Ja? Izbaudīt dažādas laika apstākļus. Un ļoti labi to izdarīt, ja viņi ir aiz loga. Zin kā, ja tev līst uz galvas virsū, nu tad ir grūtāk varbūt izbaudīt, ja sevišķi krusu. Bet aiz loga bieži vien ir tīri labi. Un kas ir šai gadījumā šis loks, mīļie draugi? Tā ir šī iekšējā mazlietiņa nodistancēšanās, kas cilvēkā rodās tanī brīdī, kad viņš izveido šo meditatīvo stāvokli. Proti, ka es šajā mirklī mācos apzināti veidojuši sevi tā, ka es mācos uztvert to, kas notiek, bez tūlītējas iesaistīšanās tajā, bez tūlītējas, vēlēšanās to izmainīt bez tūlītējas sajūtas, ka tā ir katastrofa, kas ar mani notiek,
Un līdz ar to man kaut kas ir jādara, kaut kur ir jāskrien, kaut kas ir jālūdz, kaut kas ir jāmaina, lai tas tā nebūtu. Tas ir tā, it kā tu iemācītos paskatīties uz lietām, bet mazlietiņi caur šo stiklu. Viss ir redzams, viss ir patiesībā piedzīvojams, bet tajā pašā laikā tas mans dziļākais kodols no tā netiek skarts. Sestā lieta ir, ka šie atkritienu brīži, kā jau teicu, ir īstenās garīgās prakses laiks. Es vēlreiz atkārtošu, svārsts visātrāk pārvietojas, tad, kad viņš ir lejā. Un tas nozīmē to, ka tieši tajā brīdī, kad mums liekas, ka nekas nenotiek, iespējams, ka tieši tas ir visauglīgākais laiks. Un iemācīties, atkal tas palīdz pārmainīt mazliet to perspektīvu, ka tas brīdis, kurā es jūtos pagalam nekāds, ir kā reize tas, kas man arī vairāk iemācīja to, kas tad patiesībā mani nes un man palīdz izdzīvot un uzturēt mani. Ja. Un jā, es varu vienkārši līdzdalīt jums savu pieredzi, ka bieži vien man atbildi tieši tā, ka tie ir mirkļi, kuros es ļoti labi apzinos savus robežus. Es apzinos to, ka es, protams, varu izplānot, ko es varu izdarīt, es varu uzdzīt sevi augšā varbūt atkal uz kādu mirkli, bet to lielo dzīves plūsmu es kontrolēju maigi sakot tikai nedaudz. Un tas nozīmē, ka es mācos viņā justies daudz maz labi, arī tad, kad tur nekas nenotiek vai notiek kaut kas, kas man nepatīk. Lūdzu, atkritienu brīži ir brīnišķīgs laiks, lai mēs garīgi augtu un veidotos. Nu jā, un tā septītā lieta ir, ka labā ziņa nosacīta ir tā, ka patiešām viss mainās. Atceraties jums kādu laiku, es jums stāstīju anekdoti no ebreju tautas tradīcijas. Par to, ka kāds cilvēks bija atnācis pie rabīna un teica, ka viņam visi slikti viņa dzīvē. Cieva slikta, un bērni slikti neklausa, un darbs ir slikts, un māja slikta, un visi slikti, un vispār, ko lai tagad dara. Un rabīns viņam iedeva padomu, viņš lika viņam uzrakstīt mazas lapiņas, uz kurām bija rakstīts tas pāries. Viņš teica, un tu uzliec viņu visās vietās, kur tu eji, pie ledusskapja, pie spoguļa, lai visur, kur tu eji, lai tu vienkārši redzi, ka tas pāries, tas pāries, tas pāries. Un tā viņš izlika tās zīmītes, vai ne? Un pēc kāda laika viņš atnāk pie rabīna, viņš saka, patiešām tas iedarbojās. Darbā lietas nokārtojās, ģimenē pārkārtojās lietas, bērni tagad klausa, vai ne? Jūtos visam savādāk. Bet ko lai es tagad daru ar tām zīmītēm? Un rabīns teica, lai paliek. Lai paliek. Un es domāju, ka šī lieta ir ļoti no svara. Saprast, ka gan vienā, gan otrā svara stāvoklī šī atziņa, ka tas pāries ir patiesi. Un tas mūs māca palikt pie tā, kas vēlreiz atkārtošu nepāriet. Pie tā, kas ir tas dziļākais pamats. Kā mēs kristīgi cilvēki sacītu, kas ir šī Dieva klātbūtne, šī Dieva providence, kurai es uzticos, kurai es ļaujos un kurai es mācos iesakņoties. Tāpēc lūdzu, ja kādam ir tāds brīdis, ka viņam liekas, ka viss ir galīgi garām, neticiet tam, viss nekad nav pilnīgi garām. Ļoti bieži pēc labām un pareizām lietām paradoksālā kārtā nāk šie atkritienu mirkļi. Ņemiet to vērā, nedariet vērtējumus pēc tā un mācieties saprast, tie ir laika apstākļi, kuri man ir vienkārši jāpārdzīvo. Un viena no labākajām metodēm ir, ka es par šo lietu nāku Dievu priekšā, nevis ar pretenziju, ka es tagad ātri panākušu, ka Dievs viss izmainīs un atkal saule spīdēs un vispār mēnesis. Ne, bet mākoņi nekad manā dzīvē nebūs. Bet es nāku Dievu priekšā un es saku, Dievs, es nezinu, kāpēc tā ir, kā ir, bet es uzticos. Es darīju to labāko, ko es varēju, un es uzticos, ka tie ir pareizi lēmumi. Un māci man, ko man no tā tālāk veidot. Nu, lūk, kādi jautājumi? Iebildumi. Mēs varam vilkt, lai gan, Jānis no Krusta, kurš ievies šo jēdzienu dvēseles tumšā nakts, viņu attiecināja uz pietiekami konkrētu pieredzi. Un viņam šī pieredze nozīmēja krīzi, kas cilvēkā rodās tieši garīgo meklējumu rezultātā.
Tas paradoks ir tajā, ka, kad cilvēki iedomājās, manā dzīvē notiek kā pa viļņiem, man ir visādas problēmas, bet ko lai tagad dara ar tām problēmām? Ā, man ir, nezinu, jāmeklē Dievs, man ir jākļūst garīgam, man ir jāiet garīgais ceļš. Un cilvēki domā, ka ja viņi sāks meditēt vai lūgt vai vēl kaut ko darīt, nākt uz baznīcu, ka tad viņi no visām tām bedrēm izkļūs laukā un tagad vienkārši viņam ies no gaismas uz gaismu, no virsotnes uz virsotni. Tad lūk, Jānis no Krusta sacīja, ka tā var, pirmkārt, tā ir tāda ļoti īslaicīga domāšana, jo tā vienkārši nenotiek. Un ja tā notiek, tad tur ir kaut kāda liela pievilšanās. Tā tavs garīgums faktiski apkalpo tavu egoistisko kaut kādu pasaules izjūtu. Tāpēc patiesas garīgums izraisa cilvēkā vienu no pašām smagākajām krīzēm, proti to brīdi, kad cilvēks pāriet no saviem līdzinējiem priekšstatiem par Dievu, par attiecībām ar Dievu, par to, ka Dievs tagad, nu, teiksim, nodrošinās manu labklājību tajā izpratnē, kā es līdz šim esmu viņu sapratis, vai nu kas nu tam katram cilvēkam tur tie sākotnējie priekšstati ir. Viņš pāriet uz kaut kādu pavisam jaunu skatījumu. Un šis jaunais skatījums, Jāņa no Krusta izpratnē, ir tāds, ka Dievs ir liels noslēpums, kuram mēs vispār nedrīkstam piedēvēt kaut kādu savu, cieksim, cilvēcisko raksturojumu. Un šis lielais noslēpums ir uzticams, bet viņš darbojās pavisam savādāk, nekā mēs to gaidam. Un īstenībā mēs viņu vislabāk varam saprast tieši klusumā, tieši tanī brīdī, kad mēs tos savus priekšstats paņemam nost. Un tad mēs vienkārši esam kopā ar viņu. Pa vidu. Ir baisākā krīze, jo iedomājieties, tu nonāc pie secinājuma, ka tavi līdzinējie priekšstati par pašām eksistenciāli dziļākajām lietām eventuāli neatbilst realitātei. Tu esi dzirdējis, ka ir tā, bet tad tu saproti, bet īstenībā tā nav. Piemēram, ļoti daudziem kristiešiem varētu būt pietiekami tumša nakts, ja viņi sāktu saprast, ka īstenībā Dievs darbojas ne tikai kristietības iekšienē. Un kad tas patiešām tā ir. Un iemēsties visu mūžu domājis, nē, tikai viens ceļš, vai ne, un tāpēc es te vispār esmu. Ko? Tagad izrādās, ka Dievs arī kaut kur citur darbojās. Nu, kas tas pat tādu, tu sākumā tam pretojies, bet tad vienā brīdī tu saproti, tas tā ir. Bet tad ir tavs jautājums, bet kāpēc tad es te esmu tieši kristietis? Tad jau varbūt man nedzēja kaut kam citam būt. Un tu ieiet tādā šaubu nesaprašanas un vispār neizpratnes posmā, kas ir varbūt vēl trakāks nekā viss tās krīzes, ko tu esi piedzīvojis līdz tam. Un tas ir tas, ko viņš sauc par dvēseles tumšo nakti. Tātad mūsu garīgā ceļa izraisītu neizbēgamu krīzi, kurā mēs piedzīvojam šo te garīgo transformāciju, un kas ir īpaši tumša un bīstama. Tāpēc vēlreiz atkārtošu, ka viņa skar pašus mūsu esības pamatus. To, ko mēs uzskatām par pašu stabilāko, kas vispār mums ir. Tāpēc es būtu maķinīt piesardzīgs, lai nu, nosacīti tādas daudz vienkāršākas emocionālas svārstības uzreiz nodēvēt par šo dvēseles nakti. Bet savā ziņā jums ir taisnība, mehānisms tur ir ļoti līdzīgs. Ja? Mums ir licies, ka mēs zinām, un tad mēs ieiemenā brīdī, kurā mēs neko nezinām. Un interesantā kārtā no dvēseles nakti cilvēks iziet laukā kā likums tieši tad, kad viņš atsakās no tā, kam viņš līdz šim ir bijis pieķēries, un līdz ar to tas svārs iznāk laukā, Un tu pēkšņi saproti, ka tu var arī nebūt pieķēries savām koncepcijām un vienalga būt saistīts ar Dievu un vienalga būt kristietis un īstenībā tam nav nekāda pretruna tajā un tas saslēdzas tavā apziņā pilnīgi jaunā slēgumā. Bet tātad es ar citu visiem gribu to piebilst, ka nodarboties ar garīgumu ir bīstami. Ja? Tas nav tik vienkārši, ka mums ir problemātiskā dzīve, un tad mēs nāksim šeit, uz baznīcu vai vēl kaut kur, un tad mums problēma vairs nebūs. Nē, A, problēmas būs, nu, tajā parastajā dzīvē, un B, būs vēl papildus problēmas. Tāpēc, ka, ne, bet tā ir, es esmu godīgs tādā ziņā, ja kāds gribēja šeit tādu siltumnīcu, viņas šeit nav, lai būtu vēl maz izskatamies, bet nav. Mēs saprotam, ka garīgajā pasaulē mūs sagaida izaicinājumi, bet, nu, protams, labā ziņa ir tā, ka, ja mēs izturam un arī tos atkritienu brīžus, tad mēs iemācamies kaut ko, kas mums palīdz uz pilnīgi jaunu pamatu stāvēt. Vēl kaut kas? Jā.
Jā. Tas trakums ir, ko jūs stāstat, tajā, ko jūs stāstat, es dzirdu mums visiem ļoti raksturīgo, arī man ļoti raksturīgo mēģinājumu atrast kaut kādu kvazi maģisku bezmazai paņēmienu, ar kuru palīdzību es to svārstu varu kaut nedaudz kontrolēt. Piemēram, viens domā, ka viņu varētu kontrolēt ar to, kas stāstīt visiem par tām pozitīvajām pieredzēm. Tad viņas būs vairāk. Citi saka, tu tikai nesaki tās labās pieredzes. Tas ir veids, kā tu viņus noturēsi. Ja? Un tā tālāk, tā, tā. Un es baidos, ka tie maģiskie paņēmieni, ar kuriem mēs to svārstu gribam apturēt, nedarbojas. Un es jums iesaku pret to attiekties maksimāli realistiski. Un es domāju, ka ir vērts ar to dalīties, bet ir vērts dalīties ar abām pusēm. Tāpēc man kādreiz nepatīk tādas kristiešu liecības, kur bieži vien viņi saprot to, ka man tagad jāiznāk priekšā un jāpastāt the best of the best pieredze. Labākā no labākajām pieredzēm, kā no Dievs man ir vadījis. Un tur viens cilvēks sēž, kuram kā reizi tā bedre. Un viņš domāja, interesantā, kāpēc Dievs man tā nevada? Nē, nu daži varbūt iedvesmojās. Tie, kas iet jau uz augšu, tie domā, man arī tūlīt tā būs. Bet vienai lielai daļai es sajūtu, ka man tā bija vairs nav, un ko viņš tur stāst. Tāpēc būtu labi, ja mēs kā kristieši spētu dalīties gan. Gan ar tām labajām pieredzēm, gan ar tām sliktajām pieredzēm. Un vēl labāk ar visu šo ciklu kā tādu. Jo tas mums ļoti, ļoti palīdz. Ja, piemēram, Jēzus sacīja kādreiz saviem mācekļiem mīklainos vārdus, ka viņi spēs darīt lielākus darbus nekā Jēzus darīja. Viņam jāņem viņģīlē tāds teksts, vai ne? Kas man tic, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielākus par tiem. Tad es vienmēr domāju, nu kā tad tā, nu ko tad mēs tagad vēl lielāku izdarīsim? Līdz man, priekš manas vismaz palīdzoša atbilde ir tā, ka lūk Jēzus, nu kas viņš mūsu priekšstatos ir? Viņš mūsu priekšstatos ir tāds perfektais cilvēks, kurš no dzimšanas līdz nāvei ir bijis tāds, kā cilvēkam ir jābūt. Un tādu mums ir vajadzīgi, lai mēs zinātu, ko nozīmē būt cilvēkam. Bet! Mēs tādi neesam. Un tāpēc, piemēram, tāds apustulis Pāvils, kurš savā laikā bija kristiešu vajātājs, kurš bija galīgi, nu, teiksim tā, garām, bet tad vienā brīdī viņš piedzīvo kaut kādu izeju, viņš piedzīvo atgriešanos, viņš piedzīvo šo transformāciju. Viņš priekš mums ir uzrunājuši. Jo es saprotu, viens dzīves cilvēks ar visām savām kļūdām ir spējīgs piedzīvot glābšanu un mainīšanos un transformāciju. Līdzīgi, man liekas, tas ir ar šiem svārstiem. Ja es redzu vienu cilvēku, kurš saka, zini, tad, kad es kļūvu kristietis, tas nenozīmē, ka es vairs nekad neesmu nomākts, depresīvs, bezspēlīdzīgs. Nē, nē, es esmu visu šīs lietas piedzīvojis, un ne tikai vienu reizi. Kādreiz, vai ne? Jā, nu es piemēršos kristietībai, bet ziniet, tur tāda draudze nebija tāda pareiza, tāpēc es iekritu tādā bedrē. Tagad es esmu īstajā draudzē, un tagad gan es nezinu, kas ir zaudējumi. Ja? Tas nav tas stāsts. Bet, ja tas cilvēks var pateikt, es esmu arī tagad nepātraukt bīstai bedrē, bet man ir kaut kas, kas man palīdz to izturēt. Un kaut kas palīdz man sagaidīt to mirkli, kad atkal tā lieta ir savādāk. Tad tas ir ļoti, manuprāt, spēcīgi mums domājuši. Un tas ir, ko es mēģināju šodien pateikt. Nevis, ka ir metode, kā ātri no bedrēm izlīst alkā, bet kā ir metode, kas ļauj tev ļaut tam svārstam darboties un nepazaudēt šo sajūtu, ka man ir kaut kāds pamats zem kājām. Labi, mīļie draugi!